Labdien! Es ceru, ka man var dzirdēt tik lielā zālē, nav ierasts runāt. Bet, ja kas tad jūs kaut kā padodiet ziņu, ka vajag pagriezt skaļāk klausu. Šodien mums ir mērķis parādīt jums tādu, teiksim, kampaņu ar diezgan sociāli atbildīgu mērķi veicināt sulu dzeršanu Latvijā. Un es sākšu to, ka stādīšu priekšā klātesošos pārstāvis, un pēc tam arī tad mēs pastāstīsim, par ko iet runa, jo te ir diezgan daudz materiālu, kā jūs redzat apkārt, un ir grūti tā visu uzreiz pateikt. Tātad no tālākā gala Maija Skuja, kas ir skolotāja Dukuma ģimnāzijas, tad Ants Brēmanis, diētas ārsts un Latvijas diētas ārstu viedrības asociācijas priekšsēdētājs, un no blakus ir Solvita Kampusa, kas pārstāv Latvijas lauksaimniecības universitāti. Un katram no viņiem būs ko teikt šīs kampaņas sakarā, un kad izvēl pat aizmirst, man savukārt sauc Jānis Grīviņš. Es esmu viens no šīs kampaņas idejas autoriem. Tad sākot jau tālāk konkrētākām lietām, viss šī ideja sākās ar to, paskatoties uz datiem, cik Latvijā cilvēki nelabprāt dzer sulu. Salīdzinājumā, labi, Kipra, tas tāds diezgan egzotisks salīdzinājums, bet salīdzinājumā ar Rietumu Eiropu 2-3 reizes mazāk. Mēs varam, protams, tur interpretēt dažādi šos faktus, mēs esam ziemeļnieki, mēs esam savādāki, bet nākamā tabula, mūsuprāt, ir pat vēl tāda izteiksmīgāka, jo ir, piemēram, paskatās, ka Latvijā tāds vidējais iedzīvotājs gadā izdara 60 litrus kafijas un tikai 10 litrus sulas. Tad īstenībā nav ko brīnīties, ka cilvēki sūdzās, ka pavasaros ir saguruši un vitamīni viņiem trūkst. Tāpēc, mūsuprāt, labāk ir dzert nevis alu, kafiju un vitamīnus šito te tabletīšu veidā, bet labāk vairāk dzert sulu, un to mēs arī gribētu veicināt. Tāpēc mēs nodibinājām sulu ekspertu padomu, kuras tad mērķis ir, virsmērķis, protams, ir veicināt, lai cilvēki patērē sulas, bet, dažādi starpmērķi, tā skaitā ir izglītot par to, kas tajās sulās ir noderīgs, kā viņas pareizi lietot un iedrošināt cilvēkus vairāk cert sulu. Tad šeit ir garš saraksts ar tādiem aktīvākiem sulu ekspertu padomes biedriem. Es nolasīšu jums, gan tas viss arī ir, bet goda loceklis ir arī Latvijas Republikas veselības ministrs Ivars Eglītis. Tad šeit klātesošie Ants Brēmanis, Solvita Kampusa un Maija Skuja, kā arī Jānis Grīviņš, kurš pašlaik mums runā, kā arī citi. Tad konkrēti par kampaņu, kas ir, varētu teikt, tāds pirmais solis lielais uz priekšu, kampaņa Sargā sulu, kuras ietvaros mēs gribētu informēt patērētājs par to, gan par to, kas sulā ir iekšā, gan arī par to, kā pareizi sula tiek iepakota, kā viņa pareizi uzglabāt un kas tad ir tas, kas sulas šo te kvalitāti ietekmē. Tas kampaņas veids, es domāju, tas ir viens no tādiem kodoliem visā šajā kampaņā, tas ir eksperiments, un nevis vienkārši eksperiments, bet mēs ceram, ka tas būs plašākais eksperiments Latvijā, tāds publiskais. Un tas iemesls, kāpēc mēs nevis vienkārši uztaisījām kampaņu, kurā tiek teikts, dzeriet sulu, tas ir labi, ir tāds, ka cilvēki jau saprot, ka sulu dzert ir labi un ka sulas ir veselīgi. Tieši tāpat kā cilvēki saprot, ka smēķēt ir slikti, ka sportot ir labi un ka nevajag mest zemē plastmasas pudeles un citas lietas. Bet, ir tādas lietas, ko cilvēki saprot, bet kāpēc nedara. Tāpēc ir labi viņiem dot iemeslu. Un konkrēti mēs šajā gadījumā veidosim un moderēsim tādu publisko eksperimentu, kura ietvaros cilvēki tad arī varēs paši pārliecināties par to, kāpēc tad ir vērts tādu sulu dzert un kā tad viņi vislabāk ir patērēt un kas viņu vislabāk pasargā. Kā arī ir diezgan būtiski šīs kampaņas arī mājaslapa, ko var redzēt šajos te, nezinu, kas tie ir LCD un plazmas, bet vienkārši ekrāni, kurus tad arī vēlāk jūs varēsiet apskatīt un tur arī reālā tiešsaistē viss tiks rādīts, tikko kā tiek aktivizēts šis te video translācijas, tā ir reālā laikā cilvēki visi var apskatīties un saprast, ka tiešām viss notiek, un arī jūs redzat, ka tas stends, viss ir caurspīdīgs un tie augļi no veikala, un visi klātsošie mūsu pārstāvi ir apliecināti, ka tur viss ir kārtībā un nav tur nekādas žuļīšanās. Tad par tiem eksperimentiem konkrētāk, tad paralēli
mēs veiksim 2 eksperimentus. Īstenībā mēs jau esam veikuši arī pilota eksperimentus, jo mēs jau tā neriskējam pilnīgi uz kādas pārliecības par to, ka viņš izdosies visu šo te uzsākt. Tātad ir mazāk pilota eksperimenti jau notikuši. Daļa no tiem Latvijas Lauksaimniecības universitātē, pilnīgi pareizi un tad zinātniskām metodēm. Es tā uzdrošinos apgalvot. Un par to tad tālāk Solvit jums pastāstīs konkrētāk, un arī šis eksperiments tiks atkārtots, kā arī mēs aicinām visus Latvijā piedalīties arī pašiem, kas vēlās, jo tas ir diezgan vienkārši. Te ir redzams arī, kā to var izdarīt. Nu, tas minimālais ekipējums, kas ir nepieciešams, ir kāda tukša sulas pārkrava un augļi, jo principā jau augļi tā pati sula vien ir, tikai to atšķirību, ka viņas caur salmiņu nevar iesūkt, izņemot, ja ļoti cenšās. Ir jau arī noticis, mēs arī sadarbojamies ar skolām, un ir jau veikts arī pilota eksperiments skolās, par ko tad arī mēs pastāstīsim konkrētāk, un arī tālāk kampaņas ietvaros mēs ceram, ka piedalīsies vairāk skolas, un tiešām šis eksperiments būs iespaidīgs, un cilvēks arī pārliecinās to, ko mēs viņam gribam pateikt. Tad runājot par tiem pilota eksperimentiem, tad pirmie rezultāti mums jau ir, un mēs konstatējām, ka tiešām tīri no uzglabāšanas viedokļa, ja uzglabā šādi, tad tā sula saglabājās droši vien mazāk. Un pārējais iesakojums, kas pasargā no gaismas, kas pasargā no gaisa, paildzina šo sulas veselīgumu un to, cik ilgi viņi saglabā savas pozitīvās īpašības. Tātad, jā, no manas puses uz doto brīdi viss. Aicinu jūs pašiem arī pamēģināt, ja, protams, atrodās laiks, kādu no šīm sulas pakām var arī aizdot, ja slinkums pašiem griezt. Bet tad parunāsim konkrētāk par šo te zinātniski pareizo eksperimentu, un kā tad tas gāja, un kas tur izdevās, un dod vārdu Solvitei. Paldies. Kā jūs visi ziniet, tad augļu ogas un dārzeņi ir viena no ikdienas ēdienkartes tādām ļoti būtiskām sastāvdaļām, jo tie satur mūsu cilvēku organismam nepieciešams un nozīmīgus vitamīnas, minerālvielas, arī šķiedravielas un citas vielas. Un līdz ar to ir veselīgi un arī būtiski pilnveido un arī, varētu teikt, dažādi mūsu ikdienas uzturu. Taču apkārtējās vides, tieši arī gaismas temperatūras, kā arī gaisa skābekļa un dažādi mikroorganismu fermenti ietekmē augļi, tad pakāpeniski zaudē savas veselīgās īpašības. Un kamēr arī visbeidzot augļi sāk bojāties. Protams, līdzīgi notiek arī ar sulām. Ir tur, protams, arī savas atšķirības starp augļiem un sulām, jo kamēr tātad auglis, vai arī te atzīmē, ka auglis ir tā pati sula, tad tomēr auglis vienlaicīgi ir arī mazliet dzīves organisms, tāpēc viņš mazliet savādāk uzvedās kā sula, ko jūs varbūt arī paši pamanīsiet. Bet citādāk tātad visas šīs bioloģiski aktīvās vielas, protams, arī tādā pat veidā arī tik ietekmētas. Un līdz ar to, tātad, lai noskaidrotu šos te vides apstākļus, kādos augļi un sulas vislabāk saglabā savas veselīgās īpašības, ir paredzēts, ka Latvijas Lauksaimniecības universitātes pārtikas tehnoloģijas fakultātē tiks veikti tātad zinātniski eksperimenti, lai arī par to pārliecinātos. Un konkrēti tātad eksperimentiem mēs esam izvēlējušies tātad vienu augli, ābolu, vienu dārzeni, tomātu, arī kā jūs varat jau redzēt arī šeit, un tātad ogas, vīnogas. Un tātad eksperimenti notiks tādās sekojoši. Daļa augļu, konkrēti tātad ābolu, tomātu un vīnogu turēsim gaismā, kur tie tiks pakļauti tātad gan gaismas, gan apkārtējās vidas gaisa iedarbībai, protams, arī mikroorganismu iedarbībai. Bet otru daļu tātad uzglabāsim